Sveiciens 14. martā, kad apkārt dzirdamas jau pirmo pavasara vēstnešu strāzdu balsis. Šodienas mūsu raidījumā redzēsiet. Valdemārpilī drīz atsāksies ūdensaimniecības projekta darbi. Pīlādzīšu bērni balso, ko vēlas ēst Launagā. Mūsējie startē Latvijas florbola čempionātā. Un Mirdzas Strazdiņas darbi ir tikpat spilti, kā viņas personība. Jauno rudens Valdemārpils iedzīvotāji bauda daudz tīrāku ūdeni nekā iepriekš. Tomēr ūdens saimniecības infrastruktūras sakārtošanas darbu pirmā kārta vēl nav pabeigta. Laikam kļūstot siltākam, tiem klāt varētu ķerties jau tuvāko nedēļu laikā. Ūdens saimniecības projekta pirmās kārtas izmaksas ir vairāk nekā 532 tūkstoši lati. Pirms ziemas iestāšanās rekonstruētas ūdens trases gandrīz 3 km garumā un izbūvētas 310 metru garas jaunas ūdens trases, kā arī izbūvēta kanalizācijas trase 576 metru garumā. Pirmā kārtā vēl palikusi ir mums rezervārs 200 kubikmetri liels parka ielā un vēl labiekārtošanas darbi. Tas ir jaunās ielas asfaltēšana, Ambraks ielas asfaltēšana. Nu, pamatā tad 13. jūlijā mums ir jābūt pirmai kārtai noslēgtai. Sākotnēji bija plānots būvēt pazemes ūdens rezervuāru, bet atklājies, ka izvēlētajā teritorijā ir plustošās smiltis. Tādēļ projektā veiktas izmaiņas un iestājoties siltākam laikam, tiks sākts darbs pie virszemes ūdens rezervuāra izveides. Divas izbūvētās ūdens sagatavošanas stacijas darbojas jau no rudens, apgādājot pilsētu ar ūdeni. Ūdens tīrāks. Kāds pirms tam bija? Negaršīgs. Tagad ir tās, ko var arī dzert? Jā. Nu, salīdzinot ar to, kā bija iepriekš, ir ūdens kvalitāte noteikti, ka ir uzlabojusies. Tikai ir nu, tāda problēma, ka tie darbi notiek visu laiku un, teiksim, ik pa brīdim akal sistēma noteikti atjaunot, palaižot, kaut kādu gružu daudzumu tiek izsist, un tad tā kvalitāte, teiksim, pasliktinās. Bet, un arī, ka tas darbs jau vēl nav kopumā viss pabeigsies. Tā sistēma jau ir vēl vecā palikusi arī pašlaik. Bet nu, uzlabojumi zinām ir. Ūdensbūvju komisijā iesniegs tehniski-ekonomiskais pamatojums par ūdens saimniecības projekta otro kārtu. Tajā pamatā paredzēti darbi pie Dižliepu ielas sakārtošanas. Lai projekts atbilstu prasībām, Dižliepu ciems pievienots pilsētas teritorijai. Tas ir jauna kanalizācijas sistēma, jo tur vispār nav kanalizācijas sistēma, ka tāda pievienot kopējai. Ja. Tā tiks sakārtot. Un arī ūdens tīkla rekonstrukcija notiks. Arī vēl ezera ielā kaut kur 135 metri tiks paplašināti ūdens, jaunie ūdens tīkli. Ja. Ik pa brīdīm pilsētā nāks novērst avārijas situācijas, trasēs, kas projektos nav iekļautas. Tādēļ Andris Grīnbergs skaidro, ka nepieciešama būs ne tikai otrā kārta, bet droši vien arī trešā, lai savestu kārtībā sistēmu visā pilsētā. Pēc sakārtošanas lūdzas arī Valdemārpils tranzīta iela. Tranzīta iela. Jā, kā jūs redzējāt un braucāt cauri, tad viņi ir drausmīgi. Ja? Tur vēsturiski ir vecais bruģis, ja? Viņš vienkārši neamortizējās un tur var lāpīt katru gadu un var lāpīt arī pāris nedēļas. Ja? Un viņš ir vienkārši bezjēdzīgi naudu izmest laukā. Ja? Lai sākārtotu šo ielu, iesniegs projekts satiksmes ministrijā par 1,35 miljoniem latu. Projektā iekļauta ielas seguma nomaiņa, trotuāri, ielas apgaismojumi un komunikāciju izbūve. 15. 16. aprīlī būs zināms, vai projekts ir apstiprināts. Paula Negriba, Kaspars Virksniņš, Talsu televīzija. Šodien pirmskolas izglītības iestādē Pīlādzītis valdīja īsta vēlēšanu gaisotne. Bija gan priekšvēlēšanu kampaņa, gan balsošana, gan arī patiesas emocijas, gaidot vēlēšanu rezultātus. Sarunas par demokrātiju, taisnīgumu, plakātu gatavošana, priekšvēlēšanu saukļi, balsošana un gala rezultātu paziņošana. Visas dienas garumā vecākās grupas bērni izdzīvoja gandrīz vai īstu vēlēšanu gaisotni. Vēlētājiem nācās izdarīt izvēli, vai Launagā ēdīs biezpiena plācenīšus vai kukurūzu pārslas ar pienu. Ko tu tikko darīji izstāst? Iemet iekšā pasi. Pasi tu iemeti? Nē. Ko tu iemeti? Aizmirsu. Aploks. Aploksnes iemetu. Un kas tajā aploksnē bija iekšā? Plācenīts. Plācenīt kartīt. Kāpēc tu izvēlējies plācenīšus un nevis kelloks?
jo viņš ir saldākais plācenīts. Kas būs uzvarējis, plācenīši vai Kelloggs? Plācenīši man liekas. Vai Kelloggs? Bet tu taču balsoji par Kelloggs. Nu jā. Pavāri, par ko priecāsies vairāk, ka viņai Launagā ir jātais plācenīši vai Kelloggs? Kelloggsi. Jo? Jo viņi ir ātri. Viņai būs mazāk darba, vai ne? Jā. Šonedēļ visā Latvijā norisinās radošās darbības nedēļa Radi. Tās ietveros arī Talsu novadā notiek dažādas aktivitātes. Tā šodien Pīlādzītī bija demokrātijas spēle vēlēšanas bērnu dārzā, ko mēs ēdīsim Launagā. Mēs radām jaunu pieeju pārvaldībai mūsu valstī. Izpratnē caur bērniem. Tā ir spēle. Vēlēšanas spēle, kurā mēs izjutīsim, kā tas ir sajūs demokrātiju izvēlēties, vai plācenīši sēdīs, vai kelogēdīs Launagā. Un tad, kad ies uz lielām vēlēšanām kopā līdz vecākiem, viņiem jau būs priekštats par to, kāpēc tās vēlēšanas notiek. Viņi to dzīvi jau redz un vēro, un bērniem jau raksturīgi rotaļās izspēlēt to, ko viņi redzējuši ir savās ģimenēs. Diemžēl visiem plācenīšu kārotājiem nācās vilties. Jo apkopojot rezultātus noskaidroja, ka vairāk vēlētāju, tomēr labprātāk Launagā grib baudīt kukurūzu pārslas. Tu arī esi bēdīga. Es gribēju, lai uzvar Kelloggs, bet žēl, tā ir tikai spēle, bet es gribu uzvarēt. Vēlēšanas mums ir beigušās. Un ziniet, kāds ir rezultāts? Šodien Launagā mēs ēdīsim Kelloggs ar pienu. Es esmu tā kā pārsteigti, jo bērni, man liekas, vairāk tā kā grib kaut ko sātīgāku. Kas tad ēdienkartē ir vispieprasītākais? Pankūks, jā, bet es zinu, kas nav biesputras, diemžēl. Sarunas par rezultātiem, tāpat kā īstajās vēlēšanās, šajā dienā bija visapspriežamāko tēmu augšgalā. Tomēr gala iznākumā arī tie vēlētāji, kuri bija balsojuši par plācenīšiem, bada streiku tomēr nepieteica. Dace Mieriņa, Kaspar Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Martā veikalā Nieciņš Talsos lielajā ielā 31 visām elektroprecēm atlaides līdz 40%. Visizdevīgākās cenas – Aurum un First elektriskajām teikannām, putekļu sūcējiem, fēniem, gludekļiem un radioaparātiem. Pērkot divas elektropreces, saņemsiet vēl 5% atlaidi. Kosmētikai un parfimērijai atlaides līdz pat 50%, matu krāsas līdz 40% lētāk. Vienmēr laikni gaidīsim veikalā Nieciņš. Pirmo reizi Latvijas florbola čempionātā ir 8-gadīgo spēlētāju vecumgrupa. Tajā piedalās arī talsinieki, kuri līdz šim ir uzvarējuši visās spēlēs. Latvijas florbola čempionātā U8 grupa aizvadījusi jau 12 spēles, kurās visās gūtas uzvaras. Pirms spēlēm čempionātā 8-gadnieki sparīgi trenējas 3 reizes nedēļā. Iesākām jau mēs bijām gatavi jau startēt pagājušo gadu. Bet sanāca tā, ka mēs kļuvām pa Latvijas čempioniem bez nevienas spēles, jo vienīgā komanda, kas pieteicās, bija mani zēni. Šogad komandu trenē Artis Raitums, komanda iet ļoti labi. Un atlikušajās čempionātas 6 spēlēs mums nepieciešamas 4 uzvaras. Tad jau ir garantēts jau čempionu tituls, pirmais Talsim. Aizvadītajās spēlēs sīvākie konkurenti bijuši Lielvārdas un arī Rīgas Lauvas florbolisti. Tomēr talsiniekiem sanācis sakopot spēkus un uzvarēt. Lielākā daļa no 8-gadīgo komandas laukumā ir jau no 5 gadu vecuma. Doma ir nākošu, kad sākt jau ar 4 gadiem. Nu, tais treniņos florbols varbūt ir 10%, bet iemācīties cīnīties, iemācīties skriet, var arī ar citām spēlēm. Liela nozīme ir arī psiholoģiskajai sagatavotībai. Tādēļ gan treniņos, gan vietējās spēlēs vienmēr aicināt ierasties arī vecāki, lai bērni pierod pie publikas. Divu dēlu māma Velga Ragolska arī šoreiz vēroja, kā laukumā sokas viņas atvasēm. Kā vispār uzdomājāt ģimenei, ka vajadzētu sūtīt florbolu spēlēt, vai arī tā bija viņa paša ierosme? Nē, no Valdemārpils braucās skolu spēlēt, un tad mēs arī iesāka. Pieteicās un sāka braukāt. Tev patīk spēlēt florbolu? Jā. Kas tev vēl patīk spēlēt?
hokejs, futbols. Kurš tas mīļākais sporta veids? Florbols. Tagad pat pavasara brīvlaika nedēļā treniņi tiek aktīvi apmeklēti, un jauniešiem florbols ir ne tikai sporta veids, bet jau aizraušanās. Kāpēc tas florbols tāds mīļš? Nu, man tētis pateica, nu, es pats gribēju spēlēt florbola. Kāpēc? Jo man draugi arī nāc florbolā. Roberts un Maris atklāja, ka florbolu pret citiem sporta veidiem nemainītu. Tikpat pārliecināts ir arī viņu komandas biedrs Valters Kalnietis, kuram laukumā ir pat īpaša iesauka. Kā tev ir iesauka? Ježavīs. Kā tu tā? Es nezinu, jau es vienmēr, es kādreiz nācis florbolu spēlē, un es viņu mēģināju Aleksandru Ježavīku Krekalu no Rīga Dinamo. Izstāst, kā tev iet ar to florbolu spēlēšanu? Vārtos jau ir bumbiņi, bet ir jau bijuši tāds epizodes, ka arī viņi vārtos kaut vēlās neiet. Atlikušo čempionāta spēļu spēcīgākie pretinieki būs Ķekavas Buldogi, kā arī spēkus un pārliecību prasīs atbildes spēle ar Lielvārdi. Pārējās spēlēs nevajadzētu būt problēmām. Ja mēs esam nobrieduši Latvijā visu svinēt, tad viņiem kaut kur ir arī jāzaudē, tāpēc mums jābrauc ir uz Zviedriju, kur būtu augstāks līmenis. Spēles Zviedrijā notiek jau aprīlī, bet lai mazie spēlētāji varētu tur nokļūt, nepieciešami papildus līdzekļi. Tādēļ klubs pieteicies projektam labiedarbi.lv, kur ik viens var nobalsot par to, lai jaunie sportisti varētu spēkus izmēģināt starptautiskajā turnīrā Zviedrijā. Paula Negriba, Kaspars Virktiņš, Talsu televīzija. Atzinību par mūža ieguldījumu kultūrā šogad saņēma tautas daļamata meistare, etnogrāfisko tautas tērpu darinātāja Mirdza Strazdiņa. Par viņu vairāk tagad var uzzināt arī Spāres bibliotēkā. Villainas, cimdi, vairāku skolu karogi, segas un daudz kas cits. Mirdzas Strazdiņas rūpīgi veidotie darbi rotā visu novadu un aizceļojuši arī ārpus Latvijas robežām. Par jaunību, mīlestību pret darbu un izdejotajām ballēm Mirdza šodien pastāstīja Spāres bibliotēkā. Savulaik Mirdza pakūsi klāt gan viesību galdus, gan arī iejusties pasniedzes lomā. Kā tad bija ar to strādāšanu pastā un tām ballēm, kad tur tie cilvēki nesot sestdienā dabūši pastā? Tu bija traf. Sestdienas vakars iebraucu mēģinājumi vai iebraucu koncerti. Mums bija kolektīvi. Es nevarīju pasties, kad es tiks projām. Sestdien pasties, aiznes svētdien to pastu. Cits apvainojies. Kādreiz pat bijusi tradīcija, ka Mirdz kopā ar Jūri Lasenbergu gājusi sveikt vietējos jubilārus. Es lasīju dzējoļus. Dziedot mēs nedziedām. Un tos dzējoļus jūs tikai pati meklējāt, katram īpaši pieskaņojāt? Nu jā, pats paskatījās arī. Rāmātas palasījās kaut ko tādu žurnālu, un tagad rāmātas dzējoļu rāmātas jau paņēma. Ritinot atminu kā molu, Mirdzas līdzgaitnieki atmin arī vairākus interesantus atgadījumus. Toreiz vajadzēja draudzībai tos vimpeļus šūt uz dziesmu svētkiem. Un par cik mums un Mirdziņa mājas ir blakus, viņi man sauc palīgā. Un lai nebūtu jāiet apkārt pa ielu, te vīrieši, mūsu vīri apstrādāja vienā būvbrigādē, vīrieši iztaisīja mums pataisno žogā vārtiņas. Diemžēl tur tagad malkais kraut priekš. Viņi aktīvi darbojas arī Talsu lietišķās mākslas studijā. Mirdza atklāja, ka visgrūtāk viņai sadzīvot tieši ar vecumu. Mirdza? Lustīga. Reize masa. Pateiks taisnību bez žēlošanas, bet pa lietu. Nu, vispār jau kolektīva ļoti dvēsele mūsu. No Mirdziņas vajadzētu mācīties bezgala labestību, bezgala cilvēku mīlestību. Izbraukāti tuvāki un tālāki nostūri, izdziedāta neviena vien dziesma un pats galvenais ar mīlestību veidoti darbi, kas caur caurēm izstaro latvisko dāpu. Paula Negriba, Sanita Liepiņa, Kaspars Virkziņš, Talsu televīzija. Trešdienas raidījums ir izskanējis. Paldies, ka skatījāties un uz tikšanos piektdien!